Trīta izstāžu zālē Ķipseli pasniegs Latvijas gada dizaina balvu. 2015. Cik spēcīga ir šī dizainera plejāde, kas šogad pretendē uz balvām? To jautāsim Latvijas dizainera savienības valdes priekšsēdētājiem Andrejam Brokam. Labrīt! Labrīt! Vai žūrijai bija grūti šogad izvēlēties uzvarētājus? Un kādas tad ir tās kategorijas, kurās tiek pasniegt balva? Jā, mums ir 6 pamata kategorijas. Interjera dizains, vides dizains, rūpnieciskais dizains, modas aksesuāri, tad grafika un fotodizains, kā arī tāda plašāk pieejama kategorija visiem dizaina interesentiem ir tematiskais konkurss. Un kopumā mums ir apmēram 172 pieteikumi šogad. Visās kategorijās kopā, tā kā varētu teikt, ka ir nu, manāms pieaugums līdz no tā pagājušo gadu. Kādi tad ir tie mūsu laureāti? No, laureāti vēl tā īsti nav zinām, tie būs zinām tikai sestdien. Nu, aizkulisēs jau kaut kur varbūt kaut kas ir zināms, vai ne? Nu, katram ir savas simpātijas noteikti, un lai tā intriga paliek līdz sestdienai, par to mēs tad runāsim. Bet runājot kopumā par mūsu, par Latvijas dizainu māksliniekiem, cik inovatīvi, cik radoši ir mūsu mākslinieki? Par radošanu jau mēs nekad neesam varējis sūdzēties, bet lielākā problēma ir šo radošanu ieviest tādā ražošanā, kas ir tālāk spējīgi komerciāli attīstīties, lai nonāktu tur tālākos tirgos. Tas ir tāds viens no mūsu dizaineru galvenajiem uzdevumiem.